tajā brīdī, kad es izeju uz starta, es nedomāju ne pa ko citu, kā tikai par šo braucienu. Bieži vien nedzirdu neko, ir tikai skatiens vienā virzienā. Kad jūti ir labs brauciens, tad jau pēdējās virāžās tu sev saki, jābūt, te jābūt. Vienkārši ir jātic, ka tu to vari jebkādos apstākļos. Ja tu vienreiz esi pabijis uz augstākā pakāpiena, un tur skan Latvijas himna, un tu esi pašā virsotnes galā, tā ir tāda sajūta, kuras dēļ mēs dzenamies. Jo vairāk es kāpju uz pjedestāla, jo vairāk es saprotu, ka šīs ir manas mājas, šī ir mana īstā vieta, un šī ir valsts, kur es vēlos prezentēt. Muzeja naktī 17. maijā nāc uz Jēkaba ielu 11 un uzņem olimpisko dzintara spēku. Es tur būšu, nāc arī tu.